10. novembrī Rīgas kultūras un tautas mākslas centrā Mazā ģilde tika pasniegtas balvas labākajiem pirmskolu darbiniekiem par kodprātīgu profesionālu pedagoģisko darbu, kā arī par ieguldījumu pirmskolas izglītības attīstībā. Balvas labākajiem bērnu dārza darbiniekiem ik gadu tiek pasniegtas, lai sekmētu sistemātisku Rīgas pirmskolu darbinieku ieguldījumu izvērtēšanu, lai motivētu darbinieku darba kvalitātes paaugstināšanu, kā arī lai izteiktu atzinību par sasniegumiem un ieguldījumu pirmskolas izglītībā un tās attīstībā. Rīgā. 6. reizi Marta Strinkas balva, un šī reize man uzrunāja tā īpaši. Šeit bija tāda ārkārtīgi neviltota sirsnība, kas bija jūtama no visiem nominantiem, un kas, man liekas, ļoti svarīga, nu, tā darba mīlestība, ka viņi mīl savu profesiju no visas sirds un mazos bērns. Ja? Un es domāju, tas ir fantastiski, ka mums ir tādi cilvēki, kas strādā. Ja? Un tie dzīves stāsti, kuras lasīju viņa biogrāfijas, ja? Lai visiem tik tiešām, nu, es gribētu novēlēt, lai visiem vecākiem būtu tādi audzinātāji, kādi šodien saņēma Marta Strinkas balvu. Šodien, manuprāt, ļoti priecīga diena. Paldies Rīgas domē, viņi tomēr jau 6. gadu padomā par pirmskolniekiem. Un šodien man ir ļoti liels prieks, ka es saņemu šo balvu, jo reizē ar mani saņēma arī tie kolēģi, kurus es varbūt savā laikā kā metodiķi audzināju. Man, protams, jāsaka vislielākais paldies ģimenei, jo bērnu dārznieku darbs ir tāds, ka tu nekad tā īsti nevari saprast, kad tu būsi ģimenei, kad tu piederēsi ģimenei. Jo strādājot skolā, tas ir nedaudz savādāk. Bērnu dārzā man jābūt visu dienu un katru brīdi, jāizdomā, ko bērnam dot katrā brīdī darīt. Es esmu priecīga par šo pasākumu, kad man izvirzīja un es saņēmu godalgu. Un gribu paldies pateikt saviem vecākiem, jo bez viņiem nekas man šajā dzīvē neizdotos, jo viņi tas darba spēks, kas man palīdz izdarīt daudz dažādas lietas. Protams, savam foršākajam bērndārzam Ābecītis un visam Ābecīšu kolektīvam. Un vislielāko paldies gribu teikt saviem mazajiem draugiem, viņu vecākiem, kas man palīdz, kas vienmēr piepilda manas idejas un nekad neatraida, jā, un citreiz pat tās idejas ir pateikt, trakas, jā, un, bet vienalga viņi iet un dara ar mani kopā un piedalās, un mēs teātrus spēlējam kopā ar vecākiem bērniem kā pārsteigumus un daram daudz dažādas interesantas lietas, lai bērniem būtu prieks, katru rītu nāk ar smaidu, lai viņiem būtu tas bērndārs vis pats labākais, tā kā otrās mājas. Jo mēs jau esam otrās mammas viņiem. Tāpat tika pasniegta Marta Strinkas piemiņas gada balva mūžs veltīts bērniem. Prieks par to, ka pirmskolas skolotājs tiek novērtēts un ir izpratni par šo te, par to, ko dara pirmskolas skolotājs. Bet pats svarīgākais visā tajā ir bērns. Un bērnu tās raksturīgākās īpašības ir tās, ka viņš ir emocionāls, viņš ir gudrs, viņš ir radošs, viņš ir zinātkārs. Un tādam ir jābūt arī skolotājam. Skolotājam ir jāpiemīt tādai ļoti būtiskai īpašībai kā mērtiecība. Tad, kad viņš plāno savu pedagoģisko darbību kopā ar bērniem, nu, lai viņš nenoslāpētu bērnā visas tās īpašības. Un tad jau viss būs kārtībā. Un otra tāda īpašība, kas, manuprāt, skolotājam ir ļoti svarīga, tas ir radošums. Tā ir uzdrīkstēšanās. Radošums, tas ir dažkārt darīt lietas ne tā, kā tas ir pieņemts, un ir ļoti svarīgi, lai tu būtu radošs kopā ar bērnu. Un tad, ja tas bērns rotaļājas, tā ir viņa jēgpilnā, mērtiecīgā darbība, un tas skolotājs pilnīgi nebūs mērtiecīgs, ja viņš šai brīdī to rotaļu pārtrauks. Man ļoti patīk Jāņa Baltvilka izteikt atziņu, ka mācīt var aizrādot, mācīt var pamudinot, bet mācīt var arī neiejaucoties. Ko es novēlētu visiem pirmskolas skolotājiem un arī pašiem sev? Šajā laikā, kad mēs atkal prasamies reformēt, lai mēs nepazaudētu bērnu kā vērtību, lai mēs neiznīcinātu viņā bērnišķīgumu, lai mēs saprastu, ka viņam ir svarīgi, viņš dzīvo šeit un tagad,
Viņam ir jābūt laimīgam un priecīgam tagad, un tad viņš būs priecīgs un laimīgs kaut kad tālākā nākotnē. Milzīgs paldies ir Rīgas domas izglītības kultūras sporta departamentam, jo atceroties gadus 20 atpakaļ, šī attieksme bija savādāka, bet tagad ir izveidojusies ļoti koleģiāla tāda darbīga atmosfēra. Tātad mēs pie viņiem griežamies, viņi pie mums jau ir vajadzīgi jautājumi, un es par to ļoti, ļoti pateicīgi viņiem. Tā ir laba tradīcija, kas jāturpina, jo bieži vien šo cilvēku darbs tā kā paliek lielā tā skolu jautājumu loka, bet tas ir ļoti, ļoti būtiski. Tā kā viņiem liels paldies! Pasākumu rīko Rīgas domas izglītības, kultūras un sporta departaments.